Halā. Labdien! Čau! Kā vispār jūties par, kā saka, beidzot ir piecinieks? Labi, jā. Nu, braucienā jau bija bijis piecinieks, bet nu divas braucienas, saka, un sanat, labi nebija izdevies nobraukt. Nē, es domāju, ka kopētējumā piecinieks tieši. Nu, jā, labi bija, nu, bet, nu, vienmēr jau gribas labāk, lai būtu bijis. Jā, bet tavs prognozes ir piepildījās, kā mēs runājam pēc ķeguma, tu teici, ka Igaunija varētu būt, kad būs okay. Nu jā, es domāju, ka viņš arī morāli noticēja sev, kad, nu, zin, kā tu brauc strasu, kur tu vienreiz esi jau labi nobraucis, tad zini, kad, nu, pēc točina māku braukt, un es varu labi nobraukt, nu. Jā. Arī sagāja visu, nu, jo no sestdienas jau tur normāli sapi laiks, it kā rādījām visu laiku, un arī normāli sanāca, un arī varēja nobraukt normāli. Un kā svētdien? No. Svētdien arī labi sanāca starti, pirmā braucienā jau vispār labi, tur Rozentāli noturējāmies muguras, ceturtie bijām, Rozentāls bija piektais, un pārējie bija ritīgā gabalā, un otrā braucienā Rozentāls apzina, Vilītim nācām klāt, bet, nu, sākām ritīgu tempu kāpināt uz beigām, un viņš izskrēja valnī un apgāzāmies tā kā uz sānu, un tad no nulis bija jāsāk tā kā atpalikām, mēģinājām atkal piedzīt klāt Vilītim, bet laiks beidzās, nu. Tā it kā Vilinsen arī varēja vamtīt, nu, viņš jau tur bija ritīgi nometis tempu. Kas saka, tad vienkārši nepaveicās bišiņ? Nu, nē, tā jau nav, tā nebija neveiksme, tā vienkārši bija, nu, kļūda, nu. Skaidrs. Tā nebija neveiksme. Ko šonedēļ? Anglija vai ne? Jā, sarunāju ar Rūpēku šodien, laikam novienojāmies, kad aizbrauks Rūpēkam tur pamēģināšu nokampēt. Jo Harris ir apdauzījies, un viņiem bija tur laikam tas līgums, ka viņi brauc tajā gonkā. Nu, viņi tur bija uzaicināti vai kas, un mēs nebraucam, un tad kaut kā šodien man tur vītis sazvanīja, un tad... Nu, jā, nu, Mārim vajag tur, tad aizbraukšu. Un ko tā vai es braucies, neko neteiks, nevis kārtībā? Mēs vēl neesmu pateicis, bet... Nu, ko var pateikt, nu? Ko vajag, to vajag, es sapratu. Nav jau nekāds līgums, pa noslēgts, nekas jau nav tāds, nu. Es sapratu. Klausies, pēc tam nākošais posms Francija. Jā. Un kāda tur tā doma ir, kādas prognozes? Nezinu, neesmu es braucis tajā trasē nereiz. Tajā gadā, kad tur bija pasaules čempionāts, Kristianam bija kājas salauz. Es arī tur tāds pusaptraumējies biju, un tad nemaz Francijā es neesmu starpējis, tā kā es tur... Man pat grūti iedomāties, ko tur varētu gaidīt. Bet, nu, pēc šitāda vīkenda jau labas tādas emocijas, nu, ka tu ir kā plus mīnus esi atpakaļ teātrumā un arī zini, ka var pacīnīties par kaut ko. Nu, bet katrās vien tad cerēsim, ka Francijā būs rezultāts tāds pats? Nu, būtu jau labi, ja būtu tāds pats, tad jau arī kopērtumā. Nu, tagad uz 11. pacēlāmies un tur arī tie priekšējie it kā nav baigi tālu. Nu, būtu kāpši, ja tā ir desmitniekā būtu, nu. Nu, tieši tā gribēju, tas bija nākšu, gribēju teikt, jā, ka cerēsim, kad brauksim mājās no tā gala, tad būs desmitnieks obligāti. Nu jā, tas būtu zolīt tā, savādāk, jā. Par 12. brauku nebija baigies prieks. Nu jā, tieši tā, bet nu, tā kā saka, viss ir iespējams. Ir točno. Kā es, Kasarīn, labi, tad, kā saka, labi atpūtē un tad veiksmi jums ar Rubēku tur, kā saca, Anglijā, parādīt klasi visiem, jā? Davai, Mario. Davai, turā, čau.